Mēdz teikt, ka kartupeļus latvietim ir otrā maize. To godinot, Madona aizvadīta no jau 22. Kartupeļu svētki, dodot iespēju iegādāties Latvijas lauku veltes tieši no audzētāju un ražotāju rokām. Es pirmo gadu esmu, man ļoti patīk, ir tiešām fantastiski cilvēki un lietas, ko viņi rada un sarunas. Varbūt drusku vairāk varētu būt tā kartupeļu tēma uz kaut kur manām, bet man patīk, jā, ļoti mīlīgi. Es piedalījos šitajās spēlēs un ļāvu izvēlēties vienu dāvaniņu. Kādā svētki kopumā šodien? Ļoti skaisti, ļoti interesanti redzēt, ko katrs piedāvā. Kādi izvēles, protams, arī ļoti garšīgi izskatās vairākas lietas. Nu, ļoti skaisti, ļoti jauki. Pirmkārt laiks, otrkārt tirgus pilns, ka iepirkties var visu, ko labu. Ir izvēle uz ziediem, ir smaidīgi cilvēki, beidzot ir kārtīgs tirgus parādījies. Ja? Visi brīvi jūtās. Nu, super. Viss notiek. Cilvēki daudz. Pamēramies riņķī. Viss notiek. Viss notiek. Ko prasa? Vistiņas prasa. Zupas akvārīt ir augsts paliek, ribiņas iet un stilbiņi, kauliņi. Viss notiek. Viss notiek. Kā Madona. Plašā sortimentā te atrodams viss veselībai, ziemas krājumiem, mājas skaistumam un dārza košumam. Taču arī šogad iezīmējas jau pēdējos gados manāmā tendence. Pats svētku vaininieks kartupeli šeit sastopams arvien mazāk. Atbraucam pāri pus Latvijai ar nosaukumu Kartupeļu festivāls. Nogājām kilometru, nu pirmo ieraudzījām kartupeli. Kā jūs domājat, kas par iemeslu? Nezinu. Makaronis laikam ēd viste. Es šodien neņēmu kartupeļus līdz, domāju, ka kartupeļu tirgus te jau būs ļoti daudzi. Man izliekas, ka te nav. Pārdevu visas škirnes. Ko vēl cilvēki prasa? Ko jūs piedāvājat un ko prasa? Kiblokus arī nu, neprasa tā, bet nu, man pērk, nezinu kāpēc tā. Prasa vasaras kiblokus arī. Kāpēc tik maz to kartupeļu tirgotāju? Vai tā raža ir švaka? Vai raža ir laba šogad. A kartupeļu tirgotājs slinki nebrauc. Negrib tirgoties. Man arī jau cauri pēdējā izturgota. Kāda raža šogad? Man laba, citi saka pavisam švaka. Es nezinu kāpēc, bet man katru gadu izauga. Cerot uz labu ražu, vienmēr liela vērība esot jāpievērš saimniecības geogrāfiskajiem novietojumam un vietai, kur audzēs kartupeļus, tiem nepatīkot augt purvainos laukos ar augstiem gruntsūdeņiem, maksimālas ražas nevarot iegūt arī ļoti mālainos laukos. Vajag labu irdenu zemi un zināt, kurā laikā stādīt kartupeļus. Ja tu par agru iestādīsi, labāk vēlāk nekā agri. Ja uznāk lietus, viņu zemi saplacina, viņiem gaiss netiek klātu un tad viņi tādi nīkuļīgi. Savukārt pircēja bažas par iespējamo ražas bojāšanos tiek kliedētas atsaucoties uz šobrīd valdošo atvasaru. Vien brīdi bija baigais lietus, tad mēs netikām uz tīrumu, bija bažas, ka nevarētu novākt laicīgi tos kartupeļus, bet tagad jau ir sākusies vasara un tik rots, jo pusē esam tikuši, drīz būsim novākuši visu. Bet kā ar kartupeļu pulvi? Kā ar glabāšanu? Viss tās cerīgi, jo viss savs laiks, un es domāju, ka baigā mitrumā viņi nav stāvējuši, būs labi. Kaus ar Mārcis Madonas kartupeļu svētki viņu saimniecībā jau kļūši par rudens neatņemamu sastāvdaļu, kur ieguvēja jau gadu garumā esot gan paši audzētāji, gan viņu patstāvīgie klienti. Klientūru nevar pievilkt. Katru gadu atbrauc tie paši cilvēki. Pēc tirgus izvadājumu pa dzīvokļiem, pienesam. Man patīk tas burziņš. Cilvēki parunājās kā audz, esam ir sēklu pavasarī piedāvājam, gan saimnieka, gan uz tirgus. Tu papasakā kā raži, kā glabājās un visi ļoti pat priecīgi. Jāpiebilst, ka pasaulē selekcionētas vairāk nekā 2000 kartupeļu šķirnes pēc ieguves apjomiem starp kultūraugiem tas ierindojas piektajā, starp dārzeņiem pirmajā vietā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.